gan caur NATO, un nerunājot nevis par Eiropas Savienību, arī paldies Dievam zaudējumu mazliet to savu, varbūt, provinciālismu. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas 90. Gadu sākumā tā laika valsts vadītāji meklēja veidus, kā padarīt valsti ekonomiski un militāri drošu. Par labāko veidu tika atzīta pievienošanās Eiropas Savienībai un NATO. 1997. Gadā Krievija vienpusēji garantēja Baltijas valstu drošību, taču no šādām garantijām visas trīs Baltijas valstis atteicās. Savukārt par dalību Eiropas Savienībā referendumā nobalsoja 67% balsstiesīgo, tikpat cik Igaunijā, un tas bija viens no zemākajiem rādītājiem starp kandidātu valstīm. Panāž asmeni toreiz staigāja Malta, kur par dalību bija tikai 54% nobalsojušo. Salīdzinājumam Lietuvā pievienošanos Eiropas Savienībai atbalstīja 91%. Šogad 29. Martā apritēs 20 gadi kopš esam NATO, bet 1. Maijā šādu pat jubileju svinēsim arī Eiropas Savienības sastāvā. Lielais jautājums – kādi ir Latvijas ieguvumi no dalības Eiropas Savienībā un NATO? Raksti komentārā arī savu viedokli. Faktiski divas lietas tādas, ko es varu teikt, es tur jau varētu nosaukt ārkārtīgi daudz tās lietas, kā vispār Latvija transformējusies, un es domāju, bet viena lieta ir tāda, ka īstenībā, nu, tur, tas ir kādreiz bijis arī impērija, tāds liels tāds faktiski uzstādījums, ka mazas sistēmas īsti nevar eksistēt. Un ja jūs tā padomājat, nu, teiksim, ja mums vajadzētu, ja mēs gribētu būt kaut, nu, teorētiski, kaut vai mēs gribētu būt vienu vai neitrāli, tas, kas ar Izraēlu ir, pieņems, tad īstāk, labi, viņi nav vieni, viņiem ir gan Amerikas Savienoto Valstu milzīgs palīgs vai vēl kaut kas, kur apkārt ir viņiem naidīgi režīmi, tad iedomājieties, cik viņi tērē aizsardzībai, cik viņi, faktiski, viņi visi ir Izraēla, es to daudz viņiem arī strādāju, visi viņi ir bijuši armijā vai ir armijā, vienā, tu jūs redzētu, cik viņi var mobilizēt, ja, tas ir gan sievietes, gan vīrieši, tas ir obligāts kara dienas sievietēm un vīriešiem. Tā ir viena lieta. Nu, tad otra lieta ir, mēs gan caur NATO, un nerunājot nevis par Eiropas Savienību, arī paldies Dievam zaudējam mazliet to savu, varbūt, provinciālismu. Tomēr mums ir absolūti pieejam kurai kultūrai un arī lielām kultūrām, bet labi vai slikti, tas ir, to var diskutēt. Nerunājot nevis par zinātni, izglītību, valodām. Un tas, protams, Latvijai, nu, pirmkārt, tā ir drošība, ja to jau es teicu, un otrs, tā ir kultūra telpa. Nu, mēs esam šajā Eiropas kultūra telpā. Nu, īstenībā Rīga ir ļoti veca Hanzas pilsēta, kas īstenībā ir absolūts Eiropas Savienības sākums. Tas nav mums nekas jauns, absolūti nav nekas jauns. Un mēs vienkārši esam atgriezušies tur, kur mēs esam piederīgi. Es uzskatu, ka tur ir tikai un vienīgi ieguvumi, un cik mēs labi varēsim. Un mēs, Latvija ir ļoti stipra valsts, un Latvija tur tie stāsti, ka tur kāds vilciens neiet, tas vienkārši ir smieklīgi. Tas ir manā uztvera, vienkārši tas ir, es pat nesapratu, par ko tur runāt, bet nu labi. Tas nav iespējams, tas diemžēl nav iespējams, ka jūs no vienas formācijas momentāli pārējiet otrā formācijā un saprotiet. Tur ir ļoti daudz savstarpējas nesaprašanās. Bet tas nav tikai Latvijai, tas ir starp Britiem un varbūt Lielbritānijas vai Anglijas iedzīvotājiem, tas ir starp francūžiem francūžiem, vāciešiem, daudziem citiem. Un tas ir laiks, tas ir nepieciešams laiks. Un skaidrs ir viens, mums bija milzīgi šīs Krievijas arī vēl, nu, teiksim tā, pieņemsim, ka to sauk par maigās varas, to ietekt. Un skaidrs, ka tā tika orientēta uz austrumiem. Mēs arī domājām, visa Eiropa domāja, ka tur varēs ļoti labi sadarboties. Krievija bija ļoti tuvu par ideju, ka tā varētu iestāties NATO, ja? un tur veseli rinda, ka tās lietas bija ļoti daudz, kas arī nebija tieši no mūsu, varbūt, gribas atkarīgas. Protams, arī mākām un arī zināšanām. Un bet to, ko es tagad redzu, ka vienkārši tā pašreizēja paudze augus, tagad aug, vai nu, tur viņiem jāpagaida, ka viņi būs ap 40, 45, un varbūt drusk vēl. Un tā jau ir augus pilnīgi citātajā kultūras telpā, jo ja jūs paskatieties to drusciņu, varbūt to manu to un vēl drusku vecāks, tad ja jūs tos joki skatīsieties, nu, tad tie visi būs tie krievi tur jūs vecapos un tur sūtīs. Krievu valodā un no turienes, kas nāk, un arī viss tāds. Bet ja jūs paskatīsieties to tagadējo, tad tas jau būs pavisam cits tas stāsts. Un tas vienkārši ir tas rādītājs. Iesaistīts.
izsaka viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.